Re! Viss ēters ir te! Bet maijs jau katram latvietim ne tikai ar vēlēšanām asociējas. Mēs, protams, maija mēnesī gribam doties uz savām mīļajām dobītēm, tātad uz dārzu. Starp citu, iespējams, arī šajā vakarā ne visi skatās televizoru, bet ir devušies uz siltumnīcām vai uz kādu savu mīļo dobi. Bet te man gan gribētos jūs paūjināt, ja pasaukt atpakaļ, lai paskatītos mūsu nākamo stāstu. Un jāsaka, sargiet sevi! Izrādās, lai savainotos dārzā, nemaz nav jāplēš velēns vai jāveļ lieli akmeņi. Pietiek ar pērnā gada stiebriņu zāles vai ar kādu sīku akmentiņu. Jābrīdina arī skatoties mūsu nākamo stāstu, ka sižetā varētu būt arī nepatīkami skati. Mediķi, dārza darbu laikā aicini katru būt īpaši piesardzīgiem un nodrošināties pret dažādām traumām. Parasti iekopjot savu pagalmu vai dārzu, pat neaizdomājamies, cik patiesībā tas var būt bīstami, jo īpaši redzēji, turklāt pat zemes darbu laikā. Visbiežāk arī dabūju dažādus tādus mazus akmentiņus, smiltis vai mazas mušiņas, kas ir tikko pamodušās, vai kaut kādas pagājušā gada sēneles acīs, kas vairāk vai mazāk šo acu virsmu saskrāpē, nokļūstot zem plakstiņiem, acu kaktiņos, un tad pacients, jeb dārza darbinieks, viņus tā kā saberzē šo aci. Otrs variants ir, kad ar pērnā zāles stiebriem pielocoties un mēģinot šīs saknes tā kā iztīrīt zemi uzrakt, mēs saskrāpējam šo acu virsmu pielokoties un zāles stiebus trāpa tieši acī iekšā. Stradiņa slimnīcas acu ārsti ikdienas pieņem 15 līdz 20 pacientus, kuri netīši saskrāpējuši acu virsmu. Mediķi uzsver, puse pacientu traumu guvuši paši savā dārzā. Visklasiskākā dārza trauma, protams, ir zāles pļaušana. Šīs traumas parasti rodas ar dažādiem atlecošiem priekšmetiem, teiksim, ar dažādiem akmeņiem, stikla gabaliem. Un šeit ir jāsaka tā, ka traumu var iegūt ne tikai tas, kurš pļauj, bet ļoti bieži šo traumu iegūst tieši tie, kuri skatās. Un tāpēc ir jāskatās, lai mazi bērni nestāvētu blakus, kad, teiksim, tiek zāle pļauta, un ir īpaši bīstam ir šī trimerēšana, jo ar trimeriem traumas tiek iegūtas ļoti bieži. Ja? Pašreizējā brīdī pacients ir ar traumu, un trauma viņam ir ar metālisku svešķermeni, un trauma ir radusies klasiskā veidā. Sitot ar metālisku priekšmetu pret kādu citu metālisku priekšmetu, šajā gadījumā ar āmuru pa sliedi. Un ir atlicis maziņš metāla gabaliņš, kas lielā ātrumā ir ieskrējis iekšā acī. Un klasiski šādos gadījumos pacients nav valkājis brilles. Jūs pat nevarat iedomāties, ko operāciju laikā oftalmologi atrod cilvēku acīs, pat gultņus un stiklus. Diemžēl šāda veida traumas var beigties ar nopietnām sekām, pat redzes zaudējumu. Acu tādas lielas traumas gadījumā jau nekādu tādu īpaši lielu pirmo palīdzību nav iespējams sniegt. Ja? Bet varbūt, ka būtu svarīgi atgādināt tādas lietas, ka pirmkārt to acis vajadzētu aizklāt, ja? Vai ar kādu tīru kabatslakatiņu, vai, teiksim, arī ar kādu pārsēju vai tīru marlīti, ja tas mājās ir pieejams. Bet ko būtu svarīgi ievērot un kas arī šatad tiek pārkāpts, tad no acis neko nevajag ņemt laukā. Ja tīpaši trauma ir liela un ir redzams, ka, teiksim, ir iedurts ar kaut kādu lielu nazi. Ja? Protams, šī ir liela trauma, kad acis tiek laukā. Un tur ir visādi gan brūni, gan tādi dažādi audi, un cilvēki dažkārt domā, ka tur ir zemi iekritusi, ja? un viņi mēģina šo zemi iztīrīt. Ja? Tad pirmais būtu neko tomēr no acis laukā pašiem neņemt, un pat gadījumā, ja ir kaut kāds priekšmets, kā piemēram dažkārt arī var naglu iedurt acī vai kaut kādu drāts gabalu, tad arī būtu svarīgi ar visu šo drāti doties pie acu ārsta, jo tāda paša cilvēka mēģinājuma izvilkt tādas svešķermeņas parasti rada ļoti lielu traumu acī. Cilvēka redze ir viena no svarīgākajām maņām, lai mēs spētu domāt, spriest un arī justies pilnvērtīgi. Mediķi aicina, ja dārza darbu laikā esat guvuši acu traumu, speciālista palīdzība nepieciešama nekavējoties. Negaidīt
jo ļoti bieži slimnieki pie mums ir ļoti vēlīni griežas, ir paiet nogāja 2-3 dienas, nu viņi cer, ka pāries, ja? Un tad jau šis svešķermeņas, kas ir ielicis acī, jau ir sastrutojis. Mēs tik tiešām aicinām ikatru ieklausīties mediķu padomos un padomāt par savu drošību, veicot dārza darbus. Pieņem, ka jūs pamanījāt Ines Supes lielās, skaistās, burvīgās, nu, varētu teikt, visādā ziņā izskatīgās brilles. Bez tādām brillēm dārzā iet nedrīkst, lūk šāds padoms.